Spītējot svelmei un nemitīgiem sausu putekļu un smilšu mākoņiem, Lietuvas mežu ieskautā militārajā poligonā šonedēļ gāja skaļi. Dārdēja un dūca dažāda veida militārā tehnika, dunēja artilērija un tika glābti ievainotie. Kaujas laukā ienaidnieku kopīgiem spēkiem centās atvērīt Lietuvas, Vācijas, Francijas un Nīderlandes karavīri. Sabiedroto valstu karavīri demonstrēja arī mīnu lauku attīrīšanu ar dažādām metodēm, gan ar īpaši aprīkotu tanka palīdzību, mīnas metot gaisā, gan demonstrējot inženieru prasmes. Šajā jomā daudz mācību gūts no Krievijas izvērstā kara Ukrainā un taktikām, ko agresora valsts tur pielieto. Visvarīgākais ir Vācijas vai citu sabiedroto pastiprinājumu spēku izvietošana un tas, kā mēs šeit sadarbojamies. Vai varat iedomāties, ka vienība, kurā ir vācu sprādzienbīstamās munīcijas, neutralizācijas puiši, vācu inženieri, lietuviešu artilērija un latviešu manevrēšanas vienība, kā viņi sazinās? Parasti viņi to nevar, nepieciešams vairākas dienas, lai atrisinātu visas regulatīvās problēmas. Kaujas laukā uzbrukuma operācijās piedalījās arī Bundeswehra tanki Leopard 2, kainieku kaujas mašīnas Puma, pašpiedziņas artilērijas sistēmas un uzbrukuma helikopteri Tiger. Turklāt sabiedroto karavīri demonstrēja ne tikai uzbrukuma un aizsardzības spējas, bet arī transporta līdzekļu un personāla attīrīšanu no ķīmiskā un bioloģiskā piesārņojuma. Kā norādīja vairākas augsta ranga militāra personas, šis ir lēmumu laiks. Es gaidu ne tik daudz vingrinājumus, bet gan lēmumus, lai attīstītu mūsu spējas. Vienkāršojot, kad mēs iegādāsimies vairāk munīcijas, kad mēs gatavojamies attīstīt savas spējas, lai būtu gatavi jebkāda veida Krievijas agresijai. To es ceru redzēt no NATO valstu valdībām nākamajā pusgadā, jo es domāju, ka mums nav daudz laika. Mums nevajadzētu sapņot par kaut ko, kas mums palīdzēs. Mums ir jāiegulda kaujas spējās. Mums ir 5 līdz 8 gadi. 5 līdz 8 gadi, līdz Krievija būs spēks atjaunojis tādā līmenī, ka varētu būt iespējams uzbrukums NATO teritorijai. Es vēlreiz saku, varētu būt iespējams. Man kā militāra personai 5 līdz 8 gadi nozīmē, ka pēc 5 gadiem man jābūt gatavam. Latvijas bruņoties spēki attīstās pareizajā virzienā, mācībās norādīja NBS komandieris ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš. Varbūt mums nav tik dārga tehnika, kā to spēja izdarīt vācieši, bet mūsu karavīri ir sagatavoti un arī, protams, zemesargi un izpildu šos te uzdevumus ļoti perfektā veidā. Gan sniedzot medicīnisko atbalstu, ko mēs šeit arī redzējām, gan ķīmiskās darbības nodrošināšanu, lai aizsargātu mūsu karavīrus, gan arī inženieru spējas, ko jūs arī redzējāt šeit. Tā kā mūsu līmenis ir noteikti tādā pašā un dažreiz pat augstākā līmenī. Paula Koškina, Kaspars Markus, Latvijas televīzija no Lietuvas.